Šobrīd Latgales Zoodārzs ar Daugavpils pilsētas domas attīstības departamenta atbalstu vienlaikus īsteno vairākus nozīmīgus projektus, kuru mērķis ir blakus esošās ūdenskrātuves mitrāja bioloģiskās daudzveidības un ekosistēmas saglabāšana. Papildu ieguvums vienā no šiem projektiem, kas tiek īstenots pārrobežu sadarbības ietvaros ar Anīkšķu reģionālo parku, būs teritorijas labiekārtošana. Lai gan pēdējos gados Latgales Zoodārzs ir veicis apjomīgu darbu, lai uzlabotu iekštelpas un apkārtējo teritoriju, daudziem elementiem joprojām ir nepieciešama atjaunināšana. Nepieciešams demontēt veco asfalta segumu, uzstādīt jaunu žogu, ierīkot apgaismojumu un videonovērošanas sistēmas un veikt citus darbus. Tas viss ļaus izveidot arī ērtu pieju purva takai, kas nākotnē parādīsies ūdenskrātuves teritorijā. Gribētu pateikt paldies visiem, visai pilsētai, pilsētniekiem un domai un it īpaši attīstības, ja, nodaļai arī juristiem, arī visiem pāriem, kas piedalījās vot visa tā projektu tapšanā, jo Purva parks, kas bija plānots kā liels objekts, nu varētu būt izveidots tikai izmantojot līdzekļus no dažādām programmām. Faktiski tā ir tā IE zona, IE, ka mēs to nosaucam projektā, Latvijas-Lietuvas projekta, ja, starptautiskajā projektā, lai izveidot IE zonu, kur arī šī visi apmeklētāji varētu būt gan kontrolējami, gan arī izglītoti, gan arī atnākt, civilizēti atnākt, pasēdēt ar bērniem, paskatīties, tātad, kas notiek arī mūsu zoodārzā, bet lai tā būtu tātad zonā, kur mēs varam arī regulēt, arī apmeklēt to plusmu arī, lai netraucētu arī dzīvniekiem purvā. Projekta īstenošana ir saistīta ar daudzām grūtībām. Tostarp precīzu finanšu resursu un ietekmes uz purva floras un faunas bioloģisko vide analīzi, kas noteikti ietekmē projekta norises tempu. Pārrobežu sadarbības projektu ar Lietuvu pilsētas doma jau ir apstiprinājusi. Taču konkurss par darbu veikšanu visticamāk tiks izsludināts tikai šī gada izskaņā ziemas perioda laika apstākļu dēļ. Tikmēr Latgales Zoodārzs turpina darbu pie savu iemītnieku dzīves apstākļu un apmeklētāju vērtību uzlabošanas. Tāpēc paviesoties pie eksotiskiem un vienkārši interesantiem dzīvniekiem tiek aicināti gan bērni, gan pieaugušie dabas mīļotāji. Sižeta sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.